pilsētas sapnis. Es gribu pārbaudīt, vai man pilsēta ir tāda, kā manos sapņos rādās. Tā labi es paņemšu savu sapnu un iešu, kur Vincents sasēja saules, teinītes un kviešs, un es likšu savu sapnu uz mazām augļu koku ielām, uz augļiem pašiem un uz diviem biksiem pusmastā bērniem, kas šķielē, uz dēļu sētām, uz izklaidīgiem suņiem un uz kreiminiem izklaidus sētām. Visiem es uzlikšu savu sapnu un salīdzināšu vai tas pats. Pie greizījām jumtu dzegām es domāju, cik labi, ka man sapnis arī ir greizs. Bet nedrīkst nekad man sapnis būtu nepareizs. Tā ir man sapni, kā pasis man ielaidīs pilsētas ielās divu biksēm pusmastā bērni, kas peļķēs uz mākoņiem šķielē. Paroli – mūžīgais mākoņs. Un es iegāju pilsētā un uzliku savu sapnu uz akmeņiem spīviem un redzēju tie vecāki pat par manām aizsanām iepriekšējām dzīvēm. Viņos dus fāroni un saules, kas viņus apņem. Mēs nesapņojam pilsētu. Mēs esam sapnis, ko pilsēta sapņo.